Re, viss ēters ir te! Jaunākos datus par Covid izplatību visā pagājušajā nedēļā, ieskaitot svētdienu, vēl uzzināsim dienas gaitā, bet jau tagad zināms, ka Covid-19 pacientu skaits Latvijas slimnīcās pārsniedz 700. Savukārt visas dienas pagājušajā nedēļā no jauna inficēto skaits bijis lielāks par 3000. Kamēr plašākā omikrona paveida izplatība vērojama Rīgā un Pierīgā, šorīt vēlamies skaidrot, kāda ir situācija attālākos Latvijas reģionos, un mums uz interviju pievienojas Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs Grigorijs Semjonovs. Labrīt! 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 Kāda tad ir situācija jūsu pusē? Cik liela noslodze pat laban ir Daugavpils slimnīcā? Nu, diezgan mierīga, un neskatoties uz to diezgan plāšu izplatību kopumā sabiedrībā, ja mēs runājam par tiem inficēšanas tempiem, mums joprojām, sakot no Ziemassvētkiem pagājušiem tiem Ziemassvētkiem, mums joprojām tā situācija ir diezgan mierīga, īpaši nemainās mums kopējais vienlaicīgi ārstējamo inficētu pacientu skaits svarstās no 70 līdz 80, kas, principā, ko mēs īpaši izteikti nejūtam, nav tādas izteiktas pārslodzes, ir dažas problēmas, kas ir attiecīgi saistītas ar to plāšo infekcijas izplatīšanos sabiedrībā, protams, no procesa krīt mediki. Tas ir viena no tām lielākām droši vien pašlaik problēmām, bet kopumā to ieteikmi līdz šīm brīdim mēs, paldies Dievam, neesam jūtuši. Starp citu, vai kā veselības nozares profesionālim jums ir kāds skaidrojums tam, kāpēc ir šāds statistikas atainojums jūsu slimnīcā? Vai tas saistīts ar, nezinu, kontaktēšanās retumu, ja salīdzinu ar blīvāk apdzīvotiem, iespējams, Pierīgas rajoniem vai kas cits? Nē, te ir jāsaprot tas, ka droši vien ir divas pamata lietas. Pirmais, kā jau minēja, nozares pamata speciālisti, tie galveni kolēgi, kas arī seko līdz tam tendencem, ka pārsvarā pašlaik tas vīrus un arī jaunais paveids pārsvarā izplatās tomēr nevis riska grupas ietvaros, bet ir sacīs dimžēl ar bērniem, ja, kas arī droši vien rāda tad bērnu skolas slēgšana mums kopumā, kas arī notiek pašlaik Daugavpilī. Līdz ar to mēs izprotam, ka tas mūsu prognozes, ka intensīvāk pacientu plūsmā mūs sagaida kaut kur jau februāra vidu, tik līdz tas neizbēgami bērni un gados jaunie cilvēki nonesīs, būs kā parnesēji un nonesīs tuvāk jau tai riska, galvenajai riska grupai, kas ir gados veci cilvēki un kas arī rāda joprojām to galveno pacientu plūsmu un arī veido to pacientu plūsmu. Protams, tie ir gados veci cilvēki, kuru imunitāte no ir tā vājāka. Mm-hmm. Kāda, teiksim, situācija ir ar to, ka varbūt cilvēki nonāk slimnīcā ar citām saslimšanām un jau tad viņiem konstatē Covid? Vai tas ir populārs tāds scenārijs? Jā, protams, tā ir viena no tām pamata lietām, specifiskām lietām, kas raksturīgi tieši omikrona paveidam, ko mēs pašlaik novērojam, ka protams, palikot joprojām delta paveida, mēs redzam, ka omikrons vairāk tiek diagnosticēts tiem pacientiem, kas iestājas uzņemšanas nodaļā un arī attiecīgi slimnīcā ar cita veida pamatā problēmām ar veselību, ar cita veida akūtām saslīšanām, un mums attiecīgi viņus vienkārši ir jāizolē un arī jāsniedz attiecīgā specifiskā ārstēšana. Mēs saprotam, un arī jau izmantojam jaunu tādu pieeju, mēs veidojam atsevišķo daudzprofilu slimnīcu un izprotam to lietu, ka mēs aiz vien retā karstēsim patiešo Covid pneimoniju, bet mums būs saskarē jau ar cita veidā sekam, vienkārši tad pāsinoties cita veida hroniskam lietam vai vienkārši ārstējot akūtas traumas, infarktus, insultus jau inficētiem pacientiem, ko būs jāizolē, jādala no kopējas plūsmas, lai neplēpinātu visus apkārt esošos. Tas ir viena no tādām specifiskām lietām, kas novērojama visas ārstniecības iestādēs. Vai varat iezīmēt tad raksturīgāko pacienta profilu, kas nonāk jūsu slimnīcā, teiksim, arī no vecuma grupas viedokļa vai tie tomēr vairāk ir seniori, kā starp citu arī ar vakcināciju, vai liela daļa ir nevakcinētu, vai tomēr diezgan simetriski vakcinēti, nevakcinēti cilvēki?
Jā, nu, protams, kā jau minēju, mums pārsvarā, ja mēs runājam par inficētiem pacientiem, iestājās tieši gados vecie cilvēki, un tad tad sadale un īpatsvars starp vecuma grupām vēl ir spilgtāks nekā iepriekšējos viļņos. Tagad pārsvarā tie ir 70 un virs gados veci cilvēki, un, protams, pārsvarā lielāka daļa tie ir vakcinēti, bet tas ir diezgan viegli skaidrojams, jo, principā, mums pašlaik arī kopumā sabiedrība tas vakcinācijas aptverē ir ļoti, ļoti liela, līdz ar to varbūtība, ka inficējas tieši vakcinēti, no attiecīgi ir daudz lielāka. Līdz ar to mēs ar to arī to skaidrojam. Ir jāsaprot, ka, protams, šitais jaunais paveids ir daudz atšķirīgāks salīdzinājumā ar iepriekšējiem. Līdz ar to pat restartēta imunitāte ir ļoti grūti ar to cīnīties, bet ir jāsaprot, ka tomēr tai sagatavotāji un tad restartētāji un adoptētāji imunitātei ir daudz lielākas izredzēs tikt galā ar šo virusu un arī nākamajiem paveidiem. Līdz ar to es vien cenšāmies uzrunāt sabiedrību un motivēt vakcinēties, bet ir jāsaprot, ka tas baumas par to, ka šīs te jaunais paveids ir daudz vajāks ar to, ka tas ir viens no pēdējiem paveidiem, diemžēl spēlē ļoti slikto lomu. Un sabiedrība izprotot un tai liekoties, ka mēs vienkārši esam jau pandēmijas beigas, nu, tad attiecīgi rūka arī atsaucība attiecībā uz vakcinācijas procesu. Diemžēl mēs redzam, ka ļoti izteikti rūk atsaucība cilvēki ir nolēmuši, ka viss ir beidzies, drīzumā mēs atgriezīsimies pie ierastās dzīves, un tas arī ir tas fakts, kas varētu nospēlēt ļoti sliktu lomu. Mēs vienkārši pāgru esam nolēmuši, pāgru esam uzskatām, ka viss ir beidzies. Un, manuprāt, vēl ir tiešām par agru, ir jāsavil kopā visus iespējamos rīkus un arī spēkus un nedaudz jāuzgaidā. Jo priekš iespējams, jā, viss nomierināsies, tad varēs mierīgi atgriezties pie ierastas dzīves, bet ir tomēr jāuzgaida nedaudz. Mm-hmm. Jūs jau ieskicējāt, protams, ka lielākā problēma ir tā, ka krīt mediķi, no kā, no pārslodzes, no Covida, no tā, ka ir kontaktpersonu statusā un cik nopietna problēma šobrīd tā ir jūsu slimnīcā? Diemžēl tas ir savā mērā kompleksa problēma, jo pirms pat mēs sakam novērot tādas ļoti izteiktas statistikas pieauguma, tad ļoti izteiktu attiecībā uz jauna pavaida izplatīšanos. Cilvēki saka, krīt jau droši vien no pārslodzes, pasinoties visādā veidā hroniskam lietām, un viena brīdi mums, ir tipši janvāra sakuma, bija ļoti izteikta problēma ar spinālām problēmām, un cilvēkiem viņš tādas nervozu apstākļu dēļ, pārslodzes dēļ, pasinājas hroniskas lietas attiecību uz muguru sapēm. Daži nonāca pat līdz operācijām, diemžēl, bet jā, pēc tam nāca klājā vēl arī omikrons, vairāk inficējoties, jo mēs arī iepriekšējos viļņos, ņemot vērā to, ka cilvēku resursu apjoms arī ir ierobežot, cilvēku ir tik, cik ir, un mēs izprotam, ka papildus inficēt pacientu ārstēšanai mums jānodrošina nepārtraukti arī neatliekamas medicīnas palīdzības sniegšana, līdz ar to mēs kontaktpersonās, ja īpaši mēs runājam par ārstiem, mēs atstājam procesu, protams, mēs ievērojam daudz stingrāku pieeju attiecībā uz kontroli, testēšanu, aizsarglīdzekļu lietošanu, bet principā līdz tam brīdim, kamēr cilvēkam neparādās attiecīgi simptomi vai viņš jutās attiecīgi adekvāti un viņš normāli, un viņam nav pozitīvs rezultāts, viņš var mierīgi strādāt, nu, ievērojot visus epidemiologiskas drošības pasākumus, jā. Teiksim šobrīd par lielu paldies par to, ka atradāt laiku arī sarunā ar mums, izstāstījāt, kāda ir situācija Daugavpilī, Latgalē kopumā un arī paša slimnīcā. Noteikti vēlam vēlreiz un vēlreiz tas nebūs par daudz teikt, gan izturību, gan veselību jums pašiem, arī kolēģiem, un paldies par jūsu darbu. Paldies. Jums. Visu labu. Grigorijs Simjonovs, Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs, mums pievienojās runājot par situāciju, kāda ir ar Covid-omikronu paveidu izplatību un kā tas ietekmē slimnīcas darbu.